Tuvajā pierīgā Jaunmārupē atvūtas vietā Karpudīķis Kastos atklātas jaunas kempinga viesītes brīvdienu mājiņas uz ūdens. Atpūtas komplekss viesītes ir mūsdienīga brīvdevas atpūta labiekārtotā teritorijā, kas ir pieejama jebkurā gada laikā. Esiet sveicināti lauku atpūtas un turisma kompleksā viesītes. Šodien atvērto durvdienu laikā Rīgas viesi, Rīdzinieki un tālāki viesi, kas ir atbraukuši no citām pilsētām. Un tādu šodien ir diezgan daudz, vairāk nekā 300 ir pieteikušies uz atvērtajām durvju dienām. Uzzinās, kas tad ir interesants, pieejams te pat Rīgā, neizbraucot ārpus tās. Kā redzat, blakus atrodas ļoti skaists dīķis, kas Jaunmārupē jau apmeklētais pieņem 4 gadus. Ūdens tiek papildināts nepārtraukti ar skābekli, zivtiņas ir skaistas lielas, un nav jāpārdzīvo par to, ka kāds varētu kaut ko te nenoķert. Kādreiz makšķerniekiem gadās, ka atnāk makšķerēt un nav nevienas zivs. To noteikti šeit var aizmirst. Tāpat viesu nams viesītes piedāvā banketam skaistu viesu namu uz ūdens. Jā, es nesamēloju, viņš neatrodas dīķa krastā, viņš atrodas tieši uz ūdens, kur jūs varat svinēt nelielas jubilējas, nelielas kādas līdz 20-25 cilvēkiem. Ir arī nakšņošanas mājiņas, kurās jūs varat ar vislabāko komfortu pavadīt nakti, nepārdzīvojot par to, kur jums būs nomazgāties vai aiziet uz toli. Tas arī ir ļoti svarīgi vienmēr atpūšoties lauku teritorijā. Es pats esmu no Rīgas un man ļoti patīk atpūt pie dabas, bet diemžēl es esmu diezgan aizņemts cilvēks un ir ļoti grūti izrauties kaut kur ārpus Rīgas tālāk, kur varētu būt kluss, mierīgs. Kas meklē, tas atrod, kas sapņo, tiem sapņi piepildās, un kas strādā, tam izdodās. Mēs, Rīgas Patvērības komanda, kas sastāv no uzņēmējiem, nevalstiskām organizācijām, iedzīvotājiem vēlamies sveikt mūsu sadarbības partneri, aktīvu iedzīvotāju Irinu Milleri, kas šajā projektā ieguldīs ļoti daudz spēkus un darba, lai te izskatītos tik skaisti, ka var baudīt laiku ne tikai makšķernieki, bet arī visas ģimenes. Atpūtas kompleksā viesītes var labi pavadīt laiku kopā ar visu ģimeni, neatsakoties no pilsētas ērtībām. Šeit katrs ģimenes loceklis varēs atrast sev tīkamo. Te var ne tikai makšķerēt vai vēžot karpu dīķi, bet arī peldēties, sauļoties labiekārtotā pludmalē, atpūsties sauļošanās krēslā vai uzspēlēt volejbolu. Bērniem ir izveidots rotaļu laukums. Virs ūdens uz pāļiem atrodas pirtsmāja ar kamīnu zāli un 3 mūsdienīgi luksusa viesu namiņi ar visām ērtībām. Terasēm un neaizmirstamu dabas skatu. Te var rīkot dažādas pasākumus, konferences, seminārus, biznesa, tikšanās un banketus, dzimšanas dienas svinības, jubilejas, kāzas, sporta spēles. Ja gribat svinēt svētkus kuplā pulkā, ir iespēja uzlikt telti 150 līdz 200 cilvēkiem. Teritorijā ir arī lapenis, kur var paslēpties no karstajiem saules stariem vai lietus, makšķernieku laipas, piknika, telšu un kemperu vietas, mini zoodārs, kur var samīļot un pabraut dažādus dzīvniekus. Viesiem ir pieejama norobežota apsargājuma teritorija un autostāvvieta. Atpūtas kompleksā viesītes tiek pievērsta liela uzmanība vides pieejamībai cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Viss ir izveidots tā, lai cilvēki ar kustību traucējumiem varētu baudīt atpūtu visā kompleksa teritorijā. Ģimenēm ar maziem bērniem neradīs grūtības šeit pārvietoties ar bērnu ratiņiem. Padomās arī par brīvā laika pavadīšanu kopā ar saviem četrkājainiem draugiem. Droši var ņemt līdzi savus mīluļus un baudīt atpūtu visi kopā. Visu nepieciešamo inventāru var iznomāt tepat uz vietas. Makšķerēšanas piederumus, laivas, rīkus noķertās zivs pagatavošanai, kā arī teltis nakšņošanai zem zvaigžņotas debesis. Kompleksa apmeklētājiem pieejams bezmaksas Wi-Fi, pieejama arī pirmās palīdzības aptieciņa un ļoti draudzīgs personāls. Plašāk informāciju par šo brīnišķīgo atpūtas kompleksu viesītes jūs varat apskatīties arī mājaslapā www.viesītes.lv. Gaidīsim jūs ciemos jau šovasar!